Re, viss ēters ir te! Valsts varētu kompensēt pusi no siltumenerģijas, elektrības un dabasgāzes tarifu pieauguma. To paredz Labklājības ministrijas valdībā iesniegtais informatīvais ziņojums par iedzīvotāju atbalsta pasākumiem nākamajā apkuras sezonā. Tiek arī plānoti atsevišķi pabalsti sociāli mazaizsargātajām iedzīvotāju grupām. Par visu plašāk Ilja Kozins. Labklājības ministrijas vadībā ir sagatavots risinājums, kā kompensēt elektrības, siltumenerģijas un dabasgāzes tarifu pieaugumu iedzīvotājiem. Tiek piedāvāts, ka virs noteiktas sliekšņa 68 eiro per megavatu stundu valsts kompensēs pusi no tarifa pieauguma. Protams, tas budžetam maksā samērā lielu naudu, bet mums jāsaprot, ka šī apkuras sezona būs ļoti, ļoti grūta un tie sadārcinājumi mums visiem kopā ir jāatrod veidi, kā izvilkt, ja tā var teikt, šo apkuras sezonu. Piedāvātie pasākumi valsts budžetam varētu izmaksāt apmēram no 450 līdz 468 miljoniem eiro, teikts Labklājības ministrijas valdībā iesniegtajā informatīvajā ziņojumā. Konkrētas izmaksas ir atkarīgas no tā, vai īstenos visus vai tikai daļu no atbalsta pasākumiem, jo mazāks būs mājsaimniecības patēriņš, jo lielāks būs atbalsts. Iepriekš premjers Krišjāns Kariņš uzsvēra, ka ir nepieciešams izstrādāt mērķētu atbalsta sistēmu, taču praktiski to realizēt šogad nav iespējams. Kāpēc, skaidro Eglītis. Ja mēs ejam uz automātiskiem mērķētiem, ļoti mērķētiem pasākumiem, ko premjers arī gribēja redzēt, tur ir jāsaka tā, to var darīt, bet tad mums jārēģinās ar milzīgu administratīvo slogu sociālajiem dienestiem šajā apkuras sezonā, un to mēs negribam pieļaut. Darbs pie mērķētu un automātiski izmaksājumu pabalstu sistēmas turpināsies. Labklājības ministrija plāno līdz 2023.–2024. Gada apkuras sezonai izveidot mājsaimniecību reģistru, kas palīdzētu sasniegt šo mērķi. Turklāt, lai palīdzētu sabiedrības mazaizsargātajām grupām nomaksāt komunālos un citus rēķinus nākamajā apkuras sezonā, Labklājības ministrija piedāvā uzlabot mājokļa pabalstu, lai tam varētu kvalificēties plašāks cilvēku loks. Tiek piedāvāts arī vienreizējs pabalsts personām ar invaliditāti un senioriem un citi atbalsta veidi. Ilja Kozins, Latvijas televīzija.